pavasari gaidīdam, visi spārnus nolaiduši, nevaru viņu sagaidīt. Kas bērziņi tev apsēda, tādu zaļu villainīti, man apsēda silta saula, pavasara lietu tiņš. Jums. Mēs ļoti ceram, ka mēs jūs iepriecinājām un pārāk nenogurdinājām. Bet mēs esam sarūpējuši un bērni mājās ar mammām un omītēm ir sacepuši jums arī kādu našķīti. Nāciet biežāk! Tagad zināt, ka jūs mūs gaidat. Vienmēr gaidām. Nu, mīļš, paldies! Atā!